Re, viss ēters ir te! No aptuveni 500 bērniem, kuri pat labi atrodas bērnamos, vairāk nekā 60%, tātad lielākā daļa ir pusaudžu vecumā, 13 un vairāk gadus vec, tā liecina Labklājības ministrijas apkopotie dati. Pusaudžu vecumam raksturīgas uzvedības problēmas un atkarības īpaši bērniem, kas uzauguši bez vecākiem. Atbildīgie sola, ka no 2024. Gada Latvijā ieviesīs jaunu audžu ģimenes specializāciju bērniem ar uzvedības un atkarības problēmām. Stāsta Vita Anstrate. Līdz šim Latvijā nav bijušas specializētas audžu ģimenes tieši šai bērnu grupai. Par šādu vajadzību gan runāts gadiem ilgi, un arī statistika rāda, ka visvairāk bērnu namos esošo bērnu, nedaudz virs 60%, ir tieši pusaudžu vecumā, kam vairāk raksturīgas uzvedības un atkarību problēmas. Un šiem bērniem atrast ģimeni ir visgrūtāk. Labklājības ministrija informē, ka beidzot ir skaidrs plāns no 2024. Gada veidot specializētās audžu ģimenes tieši šiem bērniem. Par to diskutēts kopš Latvijā 2018. Gadā ieviesa pirmās specializācijas. Lai palīdzētu šīm ģimenēm tikt galā ar šo grūto un svarīgo uzdevumu, ir plānots izstrādāt gan mācību programmu šādām ģimenēm, gan piesaistīt tātad, papildus atbalsts speciālistus un dažādus pakalpojumus, ko valsts, teiksim, Labklājības ministrijas personā varētu pirkt no dažādiem NVO. Tikai ar cilvēka labo gribu vien esot par maz, norāda arī ministrijas atbildīgā departamenta direktore. Veiksmes faktors viennozīmīgi ir tas, ka ģimene ir sagatavota, kad ģimene ir gatava tiem potenciālajiem izaicinājumiem, jo šie bērni ir ļoti traumatisku pieredzi, kas nāk ārā tās īstenībā tās uzvedības un atkarība problēmas jau ir tāds faktiski sekas un cēlonis ir šī traumatiskā pieredze. Līdz ar to tā nepieciešamais atbalsts ir ārkārtīgi augsts. Konkrētus mērķus ar skaitļiem, cik bērnu sagaidāms, ka varētu nonākt šādās ģimenēs un kā tas varētu ietekmēt aprūpes centros mītošo skaitu, ministrijā nav apzinājuši. Tas būšot atkarīgs arī no sabiedrības intereses. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.